Lielākā daļa starppilsētu autobusu ir aprīkota ar drošības jostām. Ja josta ir, noteikumi paredz, ka tā ir obligāti jāizmanto. Vadītājs ir atbildīgs par to, lai pasažieri būtu piesprādzēti. Savukārt ir arī ceļa satiksmes likuma normas par to, ka var tikt sodīti arī pasažieri. Drošības jostas glābj dzīvības, samazina negadījumos gūto traumu smagumu. To uzsver traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas galvenais ārsts. Ļoti liela daļa cietušo ir vai bojā pat gājušo ir no tā, ka viņi vienkārši ripojot autobusam, izkrīt pa šiem izsistajiem logiem ārā. Un autobuss uzkrīt virsū, uzripo virsū un vienkārši tādā veidā iet bojā cilvēki. Un to varētu glābt, ja būtu šīs te sprādzēšanās iespējas. Izmeklētāji plāno noskaidrot, vai pasažieri tās bija lietojuši arī vakar notikušajā avārijā, kurā iekļuva tālsatiksmes autobuss. Pašlaik izmeklēšana tikai pašā sākumā, vai visi bija piesprādzējušies, vai vispār bija piesprādzējušies, to noskaidros policija. CSDD statistika parāda, ka neskaitot vakar notikušo avāriju, tikai šogad vien autobusu avārijās cietuši 23 pasažieri, daži no viņiem smagi, un tomēr lielākā daļa joprojām starppilsētu autobusos nesprādzējas. Pasažieri lūdzu piesprādzēties pašu drošībai. Autobusu šoferis Jānis novērojas, ka pēc atgādinājuma pasažieri lielākoties piesprādzējas. Kādas iespējas izkontrolēt, ka viņi atsprādzēsies vai neat? Mums nav. Mēs neredzam vienkārši to. Ja, mums nav tāda aprīkota autobusa, teiksim, jā, lai mēs redzētu, teiksim, kurš nav piesprādzējies vai kā. Es tas sprādzējos, nezinu, kā viņi. Bet kā jums šķiet, viņiem būtu jāsprādzējis vai nebūtu jāsprādzējis? Domāju, ka vajadzētu jāiet. Sprādzēties kādreiz? Nu, protams, ka nē. Kāpēc nesprādzēties? Tāpēc, ka jūtos droši. Kā pati, jā, droši? Jā. Tur nekur neizkritīsi. Esmu garš, tāpēc es arī nesprādzējos. Man galva atcitās pēc sēdekla, tas ir arī viss. Tā kā es esmu pati piedzīvojusi avāriju, tad es noteikti gribētu, bet man kaut kā nērti to darīt vienai pašai. Būtu, ja es būtu šoferis, es obligāti visiem liktu piesprādzēties un tikai tad sāktu braukt. Jāsprādzējis, vienmēr. Autotransporta direkcijā norāda, ka tuvāko divu gadu laikā drošības jostas būs pilnīgi visos starppilsētu autobusos. Zandozo Balodi, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.